Tā, tauta Latvijā, laba diena! Nu, reku jaunais banerītis prezentēju. Un Bībele saka, un vakar es te visiem devu solījumus nerunāt rupji. Tāpēc es nosaucu jūs un sākam, kuri tad ir Latvijā jūsu odžu dzimums? Tātad reku jaunais baneris. Gleškes odžu dzimums, bībeliski. Ozolinkēviči. Tur ir daudz, tā ir milzīga odžu dzimta. Jencītis, labi, to es paņēmu vienu, lai viņam tiek vienam. Tātad jaunais baneris. Jūsu odžu dzimums Latvijā Gleškes, Ozolinkēviči, Jencītis. Un te ir rakstīts Antikrista. Antikrista. Ekumenisma. Aizsācēji. Tātad es jums šeit Latvijā šiem visiem sludināšu, būšu kā skabarga acīs, kā dadzis dibenā, kā ass šitas te, un nelikšu jūs mierā. Nelikšu jūs mierā, katrā jūsu sapulcēšanās vietā un reizē un brīdī es būšu klāt un šito visiem rādīšu, jo tāpēc, ka jūs esiet vieni no, tur vēl vēlāk būs Talbergam plakāts un visiem Doveiko un visiem odžu dzimumiem Latvijā būs savi plakāti, es maksāju naudu. Jūs ziniet, ka šis plakāts maksā, es nezinu, vienreiz teicu, ne, kā 50 eiro katrs, un man jau ir cik uztaisīti, tā kā es priekš jums maksāju naudu savu, atrauju no budžeta. Nu, un te ir rekur rakstīts, kas ar jums notiek, plakātu vēlāk sagriezīšu, uztaisīšu riktīgu karkas rāmi, akal kā tā. Un otrā pusē visa tauta Latvijā pie jūsu sapulču vietām lasīs šo, un lai viņi zin, kad notiek va, caur to visu, ko tie jencīši tur dara, tātad notiek atkrišana no Jēzus un te ir elle visiem jums odžu dzimumiem. Vot, tā kā tagad bez apvainojuma, bez nekādiem maniem tur šitiem izdomātiem skarbiem vai ko viss bībeliski. Tā kā uztaisīšu plakātu un šajās brīvdienās zēnu meitenes odžu dzimumi. Tiekamies, gaidiet mani, jā, gaidiet odžu dzimumi jūs. Šinī gadījumā es nevaru teikt, tur neprātīgie vai kādi, šoreiz jūs vajag kārtīgi, kā krievs saka, abličaķ, un bībelē tāds visliknākais ir odžu dzimums, ja? Tātad lūk, ot šitie ir, man vienkārši, es būtu uzskaitījis vairāk, bet baneris būtu pārāk liels un smags, un es nebūtu noturējis, ja, bet Latvija, skatieties, mēģināsim nopauzēt, lai jau video šitas te skats paliek, lai visa Latvijā tauta zina, ka pie šiem nevar iet, jo vakar arī Dāvids Gleške man baigais, tu tikai tur netaisi tā, lai YouTube'ā neticīgi ar tevi visu šito, ko tu redzi, tad apmēram pie mums nenāks, ja, zēnu meitenes, šos jūsu odžu midzeņus vajag izārdīt, un tur tiešām nedrīkst cilvēki iet. Tur nedrīkst iet cilvēki, jūs nesludiniet glābšanu, jūs esiet ar katoļiem kopā bijuši, un to jums nekad neviens nepiedos, jūs neatmazgāsaties. Saprotiet domu, jūs visai Latvijai parādījāt, tāpēc es jūsu dēļ investēju naudu, uztaisīju plakātu, un jūs esiet ekumenisti un antikrista aizsācēji. Un tagad variet liet bargas tur asaras savās draudzēs, modris tur vienu svētdienu redzēju skatuves, tur kaut ko bimbāja, tur spieda no sevis ārā, nu neizspiedīsiet neko, Dievs neapsmiesies, jūs ņirdziet. Modris Ozolinkēvičs vienkārši iespļāva reāli Jēzu acīs. Te nebija nekas rupšs, akal zēnu meitenes, es visu laiku baigi baidos pateikt kaut ko, kā es te solījos neteikt, ja? Bet Modris iespļāva Jēzu acīs reāli, paņēma harču šitādu un pū, iespļāva. Ejotais Zbigņeva Stankēviča padevīgi, redzējāt, cik viņš padevīgi gāja, ja? Nu un pārējie šie kungi arī visi, kas tie piesaukti.